Daugavpils Universitātes ziņas. Daugavpils Universitāte ir lielāko Austrumlatvijas augstskola, kura piedāvāja iespēju par valsts budžeta līdzekļiem studēt dažādu līmeņu studiju programmos, saņemt stipendiju, iegūt pieredzi ārvalstīs, kā arī aktīvi pavadīt ārpus studiju laiku. Ja vēlīs arī tu vairāk uzzinot par studiju un ārpus studiju iespējām Daugavpils Universitātē, apsaskatīt, ar kādu aprēķinājumu studiju procesā ir iespējams strādāt un uzzinot vēl daudz dažādu interesantu lietu par Daugavpils Universitātes ikdienu, atbrauc pie mums un mēs tev visu izrodēsim, vai arī uzaicinājumos uz savu skolu cīmā un mēs tev pastāstīsim. Telefons papildus informācijai 654 255 64. Lai vairāk uzzinātu par Daugavpils Universitāti, skolāni un jūs vecāki tiek aicināti arī uz universitātes atvērto durvju dienu, kas norisinosies 6. martā. No 11. līdz 15. visi interesanti tiek gaidīti universitātes galvenajā korpusā Vīnības ielā 13, kur būs iespēja tikties ar universitātes studentiem un docētojiem, uzzinot visu par studiju un ārpus studiju iespējām Daugavpils Universitātē, par budžeta un maksas vītam, par bonusim un studiju maksas atlaidēm stojoties universitātē, par iespējām iegūt pieredzi ārvalstīs, saņemt stipendiju un dzīvot kopmītnēs, un vēl par daudzam citam lietam, kas saistītas ar dzīvi un studijām Daugavpils Universitātē. Tīkamies Daugavpils Universitātē 6. martā no 11. līdz 15. Jau 5. gadu Daugavpils Universitātes studentu padome organizēja pasaukumu, kurā tiek pasniegtas goda balvas. Arī šo gada 12. martā Daugavpils teātrī notiks svinīgo balvu pasniegšanas ceremonija, kurā tiks suminoti labākie studenti, darbinieki un universitātes draugi par ieguldījumu Daugavpils Universitātes attīstībā un popularizēšanā 2012. gada laikā. Balvas tiks pasniegtas šaidos nominācijos: goda students, goda mocējspēks, goda struktūra vienība, goda sasniegums, goda darbinīgs, goda labvielis un goda sporta aktīviste. Svinīgajā pasaukumā tiks pasniegtas arī goda balvas zinātnē. Šis apbalvojums tiek piešķirts par izciliem sasniegumiem zinātnē un ieguldījumu Daugavpils Universitātes zinātniskajā attīstībā. Daugavpils Universitātes goda balva zinātnē tiek piešķirta 2 kategorijos – Daugavpils Universitātes goda balva zinātnē un Daugavpils Universitātes goda balva jaunajam zinātniekam. Un 2 zinātņu grupos – dabas zinātņu, matemātikas un inženieru zinātņu grupā un humanitāro, sociālo un izglītības zinātņu grupā. Katrā kategorijā un zinātņu grupā tiek piešķirta viena balva godā. Laipni aicinājam visus interesantus uz pasaukumu. Daugavpils Universitātes anatomijas un fizioloģijas katedra sadarbībā ar Daugavpils Universitātes zinātņu daļu un citam struktūru vienībām līdz 18. aprīļam ir izsludinājusi pieteikšanos Latvijas skolānu konkursam Pazeisti savu organismu. Konkurss tiek organizēts ar mērķi pievērst skolānu, skolotāju un vecāku uzmanību cilvēka fizioloģijai kā vienai no medicīnas pamatdisciplīnām un veselīga dzīvesveida teorētiskajam pamatam. Konkursā var piesaistīt viens skolāns pamatskolas grupā un viens skolāns vidusskolas grupā no pilsētas, novada vai novadu apvienības. Konkursa godalgoto vītu ieguvēji saņems diplomus un var pretendēt ārpus konkursa uz budžeta finansētajām studiju vītām pilna laika studijos Daugavpils Universitātes piedāvātajos bakalaura studiju programmos bioloģija un fizioterapija. Papildus informācija par šām un citām Daugavpils Universitātes aktualitātēm atrunama universitātes mājaslapā www.du.lv. Daugavpils Universitātes ziņas tapušas sadarbībā ar Daugavpils Universitātes sabiedrisko attīstību menedžeri Vitu Viļevko. Daugavpils Universitātes ziņas.